Kas tad šobrīd uz Apollo kino ekrāniem jautās? Es tev varu uz to atbildēt. Protams, ķeram, kamēr vēl var, tikko Oskara statuetes saņēmušās lielās Oskara filmas. Bet labā ziņa, ka Holivudā kino tiek turpināts ražot, un šobrīd jau mēs varam sekot līdzi kādus komiks varons ar vārdu Arlekīnas piedzīvojumu. You know what a harlequin is? A harlequin's role is to serve. It's nothing without a master. No one gives two shits who we are beyond that. Ja tu skatījies filmu Pašaunieku vienība, tad tu iepazini Joker draudzeni, un tā ir Arlekīna, jeb Harley Quinn. Šobrīd ir skatāma viņas solo filma ar nosaukumu Plēsīgie putni un kādas Arlekīnas brīnumpasakainā emancipācija. Jā, tāds arī tas filmas garais nosaukums, bet stāsts tiešām īstenībā par komiks varonu, par to, kā tad viņa jūtas un kā viņa dzīvo pēc tam, kad ir izšķīrusies no Joker. Visiem Margot Robbie's faniem noteikti uz filmu jādodas, jo Margot Robbie šo sapni un šo ideju par solo filmu ļoti ilgi arī izsapņojas, beidzot tam ir arī tāds rezultāts. Un ja man būtu jāsaka vienkārši par šo filmu, tad es teiktu tā. Ja tu meklē definīciju vārdam komiks filmu, tad šī filma tur noteikti būs arī atrodama. Jo kurš gan negrib redzēt, kā cilvēks tiek sašauts ar konfeti? Izklausās vilinoši. Esot divas lietas, ar kuru auditoriju vienmēr varot uzrunāt. Tie ir bērni un dzīvnieki, ja precīzāk sakot, suņi. The Yukon is a dangerous place. You never know what's coming. I came up here because I didn't want to be around anyone. And then I met Buck. Suņi kino industrijā tiešām strādā un par to pārliecinās ikvien arī jau pavisam drīz uz ekrāniem gaidāmā filma Mežonīgā dabas balss, kurā Harrisons Fords kopā ar suni dosies cauri mežonīgiem piedzīvojumiem. Laiks kādai jaunai vēstures stundai uz kino ekrāniem. Šoreiz tā būs par mongoļiem un viņu impēriju. Paralēls šai filmai ar nosaukumu Neuzvaramā cilts varētu vilkt ar 300 spartiešiem, kad ir kāda maza cilts, kas cīnās pret lielo impēriju. Šeit ideja būšot līdzīga, kādas Karpatu kalnos dzīvojošas cilts ir nolēmusi pretoties Mongoļu impērijai. Kā viņiem tas izdosies, skatāmies filmā Neuzvaramā cilts. Nu, visticamāk jau, ka viņi būs neuzvarami. Tāpēc, ka nosaukums tāds. Bet tas nav nekāds spoilers, tas filmas nosaukums.